Labdien! Šajā video es pastāstīšu, kā notīrīt pakāpienu sensors aerobu trumbai S9. Sensori atrodas šajās vietās. Sensors tīram ar sausu kokvilnas drānu vai melamīna švammi. Tas arī viss. Aerobot autorizētais servisa centrs Latvijā ir jūsu rīcībā. Zvaniet, rakstiet un sekojiet, jo robots, kurš ir lieliskā darba kārtībā, palīdzēs jums labāk. www.mansrobots.lv